24. jūlijs ir aktiera Jāņa Kubiļa dzimšanas diena. Turklāt šajā gadā aktieris atzīmēs 100. jubileju. Pašam neticās, ka tie 100 gadi. Tā, ja tā atklāt runā, liekas, ka ir, nav kaut kā tā. Nevar saprast tā. Jā. Bet, nu, acimredzot ir, ko vidar. Lai gan veicis nozīmīgu ieguldījumu Latvijas teātrmākslas laukā, sākotnēji viņš nemaz nav domājis par šādu karjeru. Viņu saistījusi medicīna, tomēr vecāku iespaidots nonācis Smiltenes piensaimnieku skolā. Tikai vēlāk dzīvesbiedrs Lilijas iedvesmots iestājies aktieros. Viņš spēlējis Joski skrodardienās Silmačos, Pablo trešajā vārdā, kā krustiņš iedzīvojies pazudušajā dēlā, Mocarta lomā izrādē Mazās traģēdijas un daudzos citos iestudējumos. Aktieru karjeru noslēdzis ar izrādi Dziedoņa ērkšķa krūmā. Katra loma kaut kādā veidā bagātina aktieri. Jo, ja tu gribi lomu nospēlēt labi, teiksim, tad viņā jārokas iekšā. Jauniem aktieriem, ko es varētu teikt, viss nav tik vienkārši. Daudz jālasa, daudz jāinteresējas, daudz jādomā. Tu jau tas aktieras skaistums ir. Jānis Kubilis ir spilgta, izcila personība. Cilvēks, kuram ir tāds ētiskais, estētiskais, filozofiskais dzīves uzstādījums, un kurš tā mīl cilvēkus, nu, var ļoti daudz ko iedot. Galvenais Kubilim bija slikt skatītājiem noticēt. Noticēt stāstam un aizdomāties arī pēc izrādes noskatīšanās. Bet aktieris atzīst, ka visskaistākie brīži viņam dzīvē bijuši saistīti tieši ar mīlestību. Ar sievu Liliju kopā nodzīvojis 60 gadus. Bet kas tad ir izcilā aktiera noslēpums, lai nodzīvot tik bagātu mūžu? Ā, to jūs gribētu zināt. Jā. Tas maksā dārgi. Nē, tas nemaksā neko, jo es nezinu pateikt, kāpēc īsti. Es domāju, ka ir tādi pamatprincipi, kuri ir jāievēro. Baušļu sauksim tos vai kā. Nedara neko tādu, ko tu negribi, lai tev dara. Cik vienkārši. Un cik sarežģīti. Daudz labu cilvēku, un tas, acīm redzot, man arī ir palīdzējis nodzīvot līdz 100 gadiem. Turklāt visbiežāk palīdzības sniegušas tieši sievietes. Tomēr pašam arī bijis jāieguldās. Ir zināms režīms jāievērot cilvēkam. Jākustās pirmām kārtām. Kustēties negribās jau. Nu, jaunībā jau pats par sevi tur lēko ar sportu un visu, bet tagad vecumā jau atkal izies ārā, apies to līkumu, ko katru dienu ir gājis un tā. Un uznāca augšā? Nē, tiešām labi. Tāpat mākslinieks teica, ka ir svarīgi regulāri sazināties ar citiem un sekot līdz tam, kas notiek apkārt. Gan politikai, gan aktualitātei mākslā un teātrī. Vēlot veselību un nerimstošu enerģiju un zvejniec Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.